Un es domāju, ka tas mūsu ieguldījums tad līdz ar to mums vajadzētu būt tiem cilvēkiem, kas vienmēr Eiropas Savienības klimata politiku pavelk uz augšu, lai viņi pietuvotos tam, ko prasa zinātnieki. Mums vajadzētu panākt, ka pasaulē mēs straujāk vienojamies par kaut kādu veidu, kā atjaunām enerģija. Latvijas tā galvenā vērtība kļūst tā vislātākā, visizdevīgākā. Protams, ka mēs esam maza daļa no pasaules, tikai 2 miljārdi no 7 miljardiem. Nu, mums priekš tā sadalījuma ir salīdzinoši daudz ietekmes, jo mēs varam sēdēt pie tiem pašiem galdiem, un mēs varam ietekmēt to, ka tāda Latvija izdevīgākā pasaule tiešām kļūst par realitāti daudz vairāk nekā nu, neliela kāda salīdzinoša pilsēta Indijā, kam varbūt ir līdzīgas Jā. Intereses, bet kam nav dota tāda privileģija kā mums sēdēt pie tiem pašiem galdiem un pievienoties nu, tādiem aktīvākas klimata politikas prasītājiem.